saprotu, ka tas ir signāls, ka mēs varam sākt šīs konferences pirmās dienas, otro daļu. Un laikapstākļi ienes pārmaiņas mūsu ikdienā, un arī konferences programmā visi ir nelielas izmaiņas. Un šo sekciju sāk, šo sēdi sāksim mēs ar Alpa Stefānas referātu, pirmdienas bieži par Vecgrāvu referātu. Pirmā pasaules kara bēgļu gaitu tēlojums latviešu prozā. Daži aizmirsti nozīmīgi dati. Svarīgi ir atcerēties. Labdien, kolēģi, kuriem es neesmu vēl sasveicinājies un neņemiet ļaunā, ja dažas manas frāzes būs grūtāk saprotamas, jo manā zobu karkasā šobrīd notiek tādas aktīvas izmaiņas. Tad referāts. Pirmā pasaules kara notikuma tēlojumā latviešu rakstnieku prozā ir divas galvenās tēmas. Pirmā strelnieku laikmets, otrā bēgļu laikmets. Mākslinieciskā ziņā strelnieku laikmeta cīņas vainago tādu Šebelskā grīnā Veseļu putenis, bet runājot par bēgļu laikmeta tēlojumu latviešu literatūrā, jāpiekrīt 1928. Gadā latviešu konversācijas vārtnīcā Andreja Upīša izteiktajai, nedaudz tendenciozajai pozīcijai. Tomēr šī pozīcija ir pieņemama arī diezgan lielā mērā mūsdienās. Bēgļu laikmetā beletristikai trūkst īsta dziļumā un sevišķi plaša vērienā. Vispusīgas objektīvas bēgļu psiholoģijas izpratnes bēgļu laikmeta beletristikā trūkst. Viņas tēlotie cilvēki nav reāli pārliecinoši, bet vairāk tikai bezgalīgu ciešanu un izmisuma sagraustas būtnes vai atkal romantizēti patrioti un ideāli dzimtenes jūsmatāji. Bēgļu laikmeta beletristikā ir gan daudz skaisto miniatūru klaizniņu no izpostītās dzimtenes ārēm, bet nav nevienas izsaukumazīme manējā plašas, grandiozas katastrofu un laikmeta traģēdiju visumā atvarošas ainas. Šādu atzinumu Upīts ir devis 1928. Gadā, kad jau ir bijuši, domāju, lielākai daļai no jums jau zinām bēgļu laikmetu tēlojošie darbi, kā piemēram Jāņa Jaunsdrabiņa Nāves dēja, vai brigaderes episkais darbs Kvēlošā lokā, vai savukārt Edvarda Virzas šedevri 1915. Gada vasara Kurzemē, bet jo īpaši Suņi un Lopu dvēseles, kas ekspresionistiski simboliskā sainā ainā spēlo Kurzemes situāciju Vācu okupācijas sākumā. 1928. Gadā Valdemārs Dambergs, par kuru es runāšu plašāk, ir publicējis trīs sējumu episkas ievirzes romānu ciklu Gaitniecības ceļi, gan par Kurzemes bēgļu likteņiem, gan par bēgļiem visā plašajā Krievijas impērijā. Ir pārvēlā Rozīša un Arvēda Švābes stāsti, bet visumā jāsaka, tik tiešām tās ir miniatūra glezniņas, izsakoties Andreja Upīša vārdiem. Nu, protams, jāpiebilst, ka pats Andrejs Upītis 1922. Gadā ir publicējis romānu par bēgļu laikmeta sākumu un par viena atsevišķa bēgļa klejojumiem dažādām Krievijas impērijas vietām, romāns Pērkona pievārtē, kurš arī mūsdienās pieder pie aizmirstajiem, taču padomju laikā publicētajiem darbiem. Noteikti būtu jāpiemin šajā bēgļu laikmeta tēlojumā divi darbi, kurus Upīts vispār nav pieminējis. Un proti tas ir Kārļa Zariņa romāns Brāļu dēli, kurā parādās latviešu bēgļu dzīves ainas Pēterburgā, toreizajā Petrogrādā un pirms tam Pēterburgā. Parādās latviešu bēgļu dzīves ainas arī iekškrievijā. Nu, un vēl viens ļoti tāds zīmīgs darbs, tas ir Jāņa Veseļa garais stāsts zem Vācu jūkā. Mēģinot vispārināt, jāsaka tā, ka manā izpratnē vismaz pieci latviešu rakstnieki, bēgļu traģikas, bēgļu izkliedēšanās Krievijā un Kurzemē Vācu okupācijā palikušo bēgļu likteņu tēlotāji,
tādi kā Jaunsudrabiņš, Virza, Brigadere, Dambergs un tas pats Kupīts, faktiski ir radījuši samērā pietiekamu mākslas darbu skaitu. Jautājums ir vienīgi par to, cik šie darbi ir mākslinieciski augstā līmenī, cilvēciski, psiholoģiski piesārdināti. Un, lūk, es to esmu centīšos arī nedaudz atbildēt savā vēstījumā. Noteikti atgādināšu, ka pēc 1928. gadā tiek publicēts tāds darbs kā Viļa Lāča vecā jūrnieku ligzda, Pirmskara variants, kurā bēgļu likteņiem Sibīrijā un Altajā ir ierādīta pieteikuma plašā vieta. Un 30. Gadu vidū romānu Melnais barons, par kuru arī plašāk runāšu, publicēja pazīstamais un, teiksim tā godīgi, diezgan grafomāniskais rakstnieks Kārlis Pimpers, bet arī šim romānam ir sava vieta bēgļu literatūras ainavā. Un vēl viens darbs. 1939. Gadā Jānis Plaudis publicē romānu Ieslēgtie, kurā tēlo bēgļu plūsmu no Kurzemes uz Rīgu. Visus tos pārdzīvumus, ko rada bērna apziņā, jo pats Plaudis toreiz ir 10-11 gadus vecs un visu to vēro pats savām acīm. Bet tomēr šīs romāns Ieslēgtie, vai drīzāk īsromāns Ieslēgtie, arī ir pietiekami respektējams darbs par bēgļu laikmetu. Bēgļu laikmetā, pirmajam bēgļu laikmetā mūsu tautas vēsturē pievērsās arī emigranti pēc otrā pasaules karā. Šo nebūtu daudzo darbu vidū, laikam tikai viens darbs ir tāds, kuru es uzskatītu par mākslinieces respektējumu. Tas ir Kārļa Hārkuļa romāns Zelta zvans no cikla Dieva zeme. Un tātad tālāk pārējo pie darbiņiem, kurus es uzskatu par aizmirstiem. Es jums neparādīšu šo grāmatu noparmējumus, jo grāmatu noparmējumi ir iesēgta diemžēl bibliotika vākos, bet jūs pirms sākšu ar Valdemāra Damberga trīs romānu ciklu Gaidniecības ceļi. Tas tiek izdots no 1922. Līdz 1928. Gadam. Īsai informācija un zināšanai Dambergs ir viens no mūsu 20. Gadsimta sākumam talantīgākajiem modernistiem lirikā. Pamatoti palicis ir Edvarda Virzas un Viktora Eglīša ēnā. Taču Dambergā romānu Gaidniecības ceļi ļoti augstu ir novērtējis tāds kompetents un erudīts un spriest spējīgs latviešu literatūras kritiķis kā Jānis Grīns, kurš 1954. Gadā, būdams jau trimdā, ir sastādījis 16 izcilāko no vairāk nekā 400 latviešu romāniem, tātad 16 izcilāko romānu sarakstu, un šo 16 izcilāko romānu sarakstā ir iekļāvis arī Damberga romānu Gaidniecības ceļi. Grīna argumentācija ir ļoti vienkārša. Tā ir celtne savdabīgā arhitektonikā, celtne, kurai ir episks vēriens un kas monumentāli ceļas pār latviešu rakstniecību. Damberga vārds bija noklusēts tāpēc, ka viņš pēc kara, pareizāk sakot, kara beigās emigrēja 1970. Gadā miris Kopenhāgenā Dānijā. Dambergs savos Gaidniecības ceļos jau pašā pirmajā sējumā parāda tādu ļoti plastisku precizitāte, redzējuma precizitāte, ļoti vizuāli ietekmīgu ainavu un arī tajā stilistikā un sintaksas piegājienā, kādu viņš pielieto, Dambergs dod pietiekami pamatot un tādu reliefu priekšstatu, kas tad bija bēgļu gaitu sākums pierīgā. Es nocitēšu mazu fragmentiņu. Torņakalna zaļajā pļavā Tuls, romāna galvenais varonis, ieraudzīja braucējus ar vezumiem, kādus viņam līdz tam vēl nebija gadījies redzēt, izņemot tās retās reizes, kad tas mežmalā bija vērojis čigānu barus. Toģekalna pļavā bija gari divjūgu redeļu rati, piekrauti ar aizsaiņiem, lādēm, kastiem, kastēm, kurviem, kannām un bērniem. Rati bija pārvilkti ar apaļiem audeklu jumtiem,
bet paši rati bija apkārti gan no sāniem, gan no pakaļgalā ar spaiņiem, grāpjiem, grāpīšiem, pannām, krūzītēm, pavārnīcām, kā mežoņi ar krellēm. Gan svinīgā solī, gan teciņus ratus pavadīja govis, aitas, retāk arī cūkas, kuras rādamies pamudinādami un pārmācīdami ar pātagas cirtieniem dzinā viņu saimnieki. Kad tūls pacēlās aiz dzelzceļa vaļņā, viņa skatam pavērās savāda ainā. Viss laukums starp Torņakalnu un dzelzceļu bija aizņemts ar bēgļu ratiem, ar viņu māju iedzīvi. Viss kliedza, mauroja, blēja, zviedza, urkšķēja un kustējās. Tad dažādiem ratiem vietām bija uzkurti ugunskuri, bez kuriem uz trīkājiem un iesviem vārījās gan kapīkannas, gan trumuļi un grāpķi, gan cepās pannas ar plaši sagrieztām trūkšķiņķa štēlēm un sajauktām polām. Manuprāt, šo vizuālu precīzo ainu papildina arī tas, kā Dambergs tēlo, kā bēgļi dodas smūk mežā, tad, kad sākās apšaude starp vāciešiem un krieviem, kā zirgi bailēs smūk projam un iegāž grāvjos iekšā ratus ar visu mantību, kā brēdz bērni, kādās šausmās ir bēgļu sievas, un tam visam pa vidu skan ložbetēju kārtas. Romānu cikla pirmajā grāmatā Dambergs gandrīz tā faktogrāfiski precīzi tēlo ļoti zīmīgu vienu no bēgļu ceļiem pa Lubānas šoseju. Šajā bēgļu ceļā pavīd ļoti konkrētas vietas – Inčukalnu meži, Zaķumuiža, Kangara kalni, Sumtažumuiža, Jumurda, un to visu pavada trokšņu, balsu, smaku haoss, nogurums, kas rada rūpjības un necietības. Dambergs latviešu bēgļu gaitas arī plaši tēlo romānā otrajā grāmatā. Tur ir latviešu bēgļi, kas ir apmetušies Urālos. Un trešajā grāmatā tiek tēlot latviešu bēgļu atgriešanās no tālajiem austrumiem, no tā ar Imantas pulku. Katrā ziņā Damberga romāns gaitniecības ceļi ir viens no tiem, kas parāda latviešu bēgļu gaitas, es te tik daudz uzsveru traģēdiju, ļoti vizuāli iespaidīgi un ļoti konkrēti. Otrs darbs. Tas ir Jāņa Plauža romāns Ieslēgtie. Romāns iznāk nelaimīgā gadā, 1939. Gadā. Plaudis ir iecerējis šim romānam turpinājumu, bet, kā jūs zinat, 39. Gadam seko 1940. Gads ar visām tā politiskajām pārmaiņām. Un kaugan Plaudis padomju sistēmā bija lojāls un pat pakalpīgs autors. Tomēr Ieslēgtos viņš nekādā ziņā nedrīkstēja pieminēt vai domāt par to publicēšanu. Un vēl vairāk tad, kad iznāk Jāņa Plauža kopā tie raksti četros sējumos, tad šajos sējumos padomju laikā nav iekļauts romāns Ieslēgtie. Arvīds Grigulis, kurš bija Plauža draugs, diezgan zīmīgi raksta ceturtā sējuma komentāros. Viņa vārdi konkrēti ir tādi, ka materiāls sāk valdīt pār plaudi un dažbrīd autors pat diktē neprecīzus secinājumus. Neprecīzie secinājumi ir saistīti ar to, ka plaudis diezgan ticami un kolorīti aprakstā, kā krievu kazaki nodarbojās kā marodieri Kurzemē tajā laikā, kad krievu armija apkāpjās, kā notiek nemitīgas rekvizīcijas, kā zemnieki ir izmisumā, ka nereti aizved pēdējo govi. Respektīvi, nu, teiksim tā, savā ziņā šis Plauža romāns padomju laikā, protams, nebija publicējams, tāpēc, ka par krieviem kā tautību tur bija rakstīti diezgan tādi negatīvi vārdi. Bet runājot par paša Plauža romānu, līdzīgi, es jums nocitēju mazu fragmentiņu no Valdemāra Dambergā gaitniecības ceļiem, nocitēšu arī mazu fragmentiņu no Plauža Ieslēgtajiem.
Šajā fragmentiņā vispirms Klaudis tēlo, kā dēli sēž uz bēgļu vezubiem, tur grožus, bet savukārt aiz ceļa grāvja, tātad pāri ceļam ir sievas un meitas, tās savukārt zem govis aitas vepreļus, ka tiek uzmanīti zirgi un uzmanītas arī tiek sievietes, lai tās neaizdzītu lūpus stālu priekšā vezumiem. Un tad seko viena no spožākajām bēgļu traģikas ainām, ko vispār esmu ievērojis šajā bēgļu literatūrā. Atkal sākās apšaudes starp aizdzīvošajiem krieviem un uzbrukošajiem vāciešiem Klaudis raksta. Tad pajūgi triecās citam pretī, lauza riteņus, iegrūž sakrautos vezumus grāvjos, arī paši cilvēki izmeto ratiem kumodes, miltumais uz trimotas poguļus, drēbķulādes, sacēt zirgiem ar pātagu un nu projām arī gluži tukšā. Skan negantas lopu vaimanas un cilvēku apjukums auga augumā, rati pārbauc pāri cūkai, vērsas ierauj grāvī visu piekrauto vezumu un kritams aizņaut sev kaklu un gārds. Govis mailēs drāžās virsū cilvēkiem, tie krīt un pieciļas netīri, taču dažs labs nespēja pat to, jo ir kaut kas lausts vai saspiests. Šīs te plaužā ainas man atgādina tādu kinematografiski spilgtu vizuālu risinājumu tam, kas noticis ir bēgļu laikmetā sākumā. Vēl viens romāns, Pimbera, galvenais barons. Godīgi runājot, literāri baiž darbs, diletantisks, kā es teicu, taču Pimbers šajā romānā tēlo to, ko nav tēlojis neviens cits latviešu rakstnieks. Melnajā baronā Pimbers parāda, kā vācu muižnieki jau pirms pasaules kara sākuma sāk domāt par to, kā Kurzemi pievienot Vācijas impērijai, ir izsūtīti spiegi, un savukārt tad, kad vācieši ieņem Kurzemi, tad vācu muižnieki pieprasa, lai visa vara tiktu dodzota viņu rokās, ka visu draudžu un apriņķu pārvaldībai jābūt vāciešu rokās, atstājot tikai nožēlojamas iespējas pārvaldīt latviešiem pagastus, turklāt ieceļot par pagastu saimniekiem tādus cilvēkus, kas atbūstu vāciešu interesēm. Pimbers acīm redzot balstīdamies vai no atcelietas un nostāstos, vai dokumentu publikācijās, kas rodamas 20. un 30. gadu periodikā, parādā, cik pazemojoša ir bijusi vācu muižnieku virskundzība tajā, nu teiksim, nepārāk garajā laika posmā apmēram 2 gadi, kad Kurzemi ir okupējuši vācieši. Šajā laikā latviešu tautā atmostās kolaborantu gars, strauja aug kārklu vāciešu skaits, iespējams pat pret autoru gribu parādās tas, ka latviešu vidū ir pietiekami daudz pazemīgo un pakļāvīgo, kuri sautīgu labumu vārdā mēģina izpelnīties vāciešu labvēlību. Katrā ziņā šis romāns ir interesants ar to konkrētību, ko nav tēlojis neviens cits autors. Un pats pēdējais, tas ir romāns, kurš padomju laikā ir publicēts Andreja Upīša kopotajos rakstos, romāns Pērkona pievārtē, un tas ir būtisks no diviem aspektiem. Atšķirībā no vairākiem citiem bēgļu laikmeta romāniem, tas atklāja atsevišķa bēgļa psiholoģiju. Šīs bēgļa psiholoģijas svārstības, dažādas negaidītas vēlmes, dažādus instinktus, kaut gan darbam piemīt neapšaubāmi kreisa tendence. Paldies Dievam, ka tā nav uzbalsīga, jo vismaz trešdaļu no šī romāna var lasīt kā labu literatūru. Un otrais aspekts. Romānā pirmo reizi tik izteikti parādās Upīša teorētiski proponētā ideja par masu kustības ainu nozīmīgumu romāna žanrā. Upīša tēlotās Kurzemes bēgļu kustības ainas
neatpaliek un daudzajādā ziņā varbūt pat ir pārākas par Dambergā gaitniecības ceļos un plaužā ieslēgtajos tēlotajām ainām. Tas izceļās arī ar tikpat lielu vizuālu precizitāti un ir panorāmiski atverošas. Ja Plaudis un Dambergs pievērš uzmanību atsevišķām ainām, kaut kādām konkrētām situācijām, tad Andrejs Upīts cenšas parādīt visu bēgļu kustību, sākot no dažādiem sociāliem slāņiem, no dažādām paudzēm, no dažādām izjūtām šajā te bēgļu gājienā. Katrā ziņā no vismaz pusi šī romāna ir iespējams lasīt, manuprāt, kā autentisko bēgļu traģikas tēlojumu. Un jautājums, kurš radās man pārdomājot visu šo te kopumu, ko es pārlasīju pirms šī referātā. Latviešu rakstnieks nebija pievērst uzmanību atsevišķu cilvēku jūtu tēlojumam. Mani ļoti pārsteica, ka, piemēram, neviens no manis pieminētajiem rakstniekam nav tēlojis latviešu sievietes, latviešu mātes traģiku. Tas, ko, piemēram, parādīja mūsu mākslinieki Kazaks un Grosvalds, ja es pareizi atceros. Un vēl tāda zīmīga šī bēgļu romānu žandra iezīme, kā pārāk daudz šie romāni paliek tādā faktoloģiskā izklāsta stilā un pārāk maz ir tādu eksistenciālu augstāku vispārinājumu. Vai tas būtu skaidrojams ar mūsu prozai 20. Gadsimta sākumā piemītošo tendenci būt realistiem un izvairīties no subjektīvisma, uz to man pašam nav atbildes. Es varētu teikt tā, ka bēgļu romāni kvantitāte pārvāc kvalitāti, bet atsevišķas romānus ir vērts lasīt. Paldies! Mēs šokaram atzināmi par precizitāti arī laikaziņā, un tagad kā ierasts, iespējams ar jautājumus. Vai varbūt varētu tā gadīties, ka šo individuālā pārdzīvojuma atbūtni izskaidrot tas, ka viena daļa autora jaunatos bēgļus nebija ne pa gabalu redzējuši. Kā mēs zinām, Švābe no dienesta aizmuka, Rozītes arī prom Kaukāzā, Jaunsudrabiņš taisni tāpat, es nemāku klaudu sacību redzot to pats redzēju, jo šeit stāsti ir labi, un bēgļu gājienas caur Rīgu arī ir labi, bet šis personīgās pieredzes un personīgā līdzpārdzīvojuma trūkums varbūt varētu. Nē, te ir tieši tas, ko varbūt es nepietiekam uzsvēru. Atšķirībā no Švābes rozīšana pat Jaunsudrabiņā, visi mani minētie autori paši redzēja savā acī šos bēgļu gājienus. Un tajā pašā laikā šo bēgļu gājienu tēlojums paliek nu, tādā izkliedētā patu līmenī. Neveidojās kopainā. Tā kā viņiem nevar pārbēc šiem autoriem. Man ir viens jautājums, kas iziet vēlpus tematu, kuru jūs skārāt, bet tieši tāpēc man interesē tieši jūsu viedoklis. Proti, runiet par dārstu, kurš ir gaitniecība bēgliņa vai ir tikai epizodu fragments. Runa ir par, mēs esam latviski izdoto darbiņu, viņa harēms, kā jūs to vērtējat. Es neesmu lasījis, viņa to es nevaru lasīt. Paldies. Tad no manas puses ir jautājums no visu tā, ko tu minēji, kas ir tās darbs, kur mažai ir vajadzis. Jo es atzīšos, daļa man ir zināma nosaukuma pēc, daži ir lakstība, bet kurš noteikti? Neviena darba kopumā, ja runājam tikai par bēgļu, kā tu tevoji, es neiedrīkos. Lai cik tas paradoksāli nebūtu, piesaukt šo Vili Lāce, kurš manuprāt vecajā jūrnieku līdzbā tajās ainās, kur tevojas bēgļu, viņš ir atstājis laikam
no tādu visplašāko, vispanorāmiskāko zīmēju. Bet upīts ir baudāms no, līdz tai vietai, kur viņš nesāk filozofēt par Sīkuržās kā inteliģenta likteni revolūciju apstākļos vai kara apstākļos, tur, kur sākās ideoloģijā, tur upītim beidzās mākslu, diemžēl. Un arī nepārprotiet mani, ja es ieteicu Domberga romānu Gaitniecības ceļi, tad tas nebūtu, nav tikai vēļu gaita tēlojums, faktiski tas ir mītiski simbolisks romāns, tur notiek dažādas filozofiskas un pseidofilozofiskas diskusijas. Romāns ir daudz dimensiju romāns, bet es izvilku tikai ārā, kur parādās šis vēļu gaita tēlojums. Manuprāt, nav tāda romāna, ko es piedomāju. Paldies uz šo, nu šīs nepārāk tā optimistiskās notas. Un tagad vārds, paldies nekādēj. Tā kā tēma pieteikti ļoti, es teiktu, atbildīgi. Ķēķus, marmora, diogēna, galvotības. Vai latviešu nāks literārā ekspresionismu krustu? Paldies. Tā kā es ierados mazliet vēlāk, mērām desmitiem, tad es gribēju pateikt par tie visiem konferences organizētājiem, dalībniekiem, viesiem, čaklajiem tūkotājiem. Es esmu atbraukusi no Rēzmes augu skolas un manas vārds ir Rūlis Nekāna. Un es runāšu par latviešu un nācu ekspresionismu un kurus punktiem. Nosaukums nebūtu nav viltīgs. Faktiski šobrīd es varētu jums paskaidrot, kāpēc tieši tāds. Ķērbis uz marmora Diogēna Daudvidus. Faktiski tas ir citāts, kas ir ņemts no latviešu autora, ekspresionistu, prozīķa, dzejnieka, dramaturga Liberta Leicena stāsta. Stāsta nosaukums ir Neapoliešu komēdija, un stāsts ir publicēts astoņu noveļu krājumā skaistā Itālija 1925. Gadā. Un, lai paskaidrotu tuvāk to viltību, ja, tad es arī atļāvos iecitēt savā slaidā fragmentu no Daļdarba. Par ko ir šis teksts? Teksts, faktiski visi tajos krājums ir par visi prozas krājums ir par Itālijas kultūru, par šīs kultūras lietulīgo vērumu. Ir iezīmēts arī sociālais fons, bet jebkurā gadījumā tieši šis tēļdarbs rāda cilvēcības meklējumu motīvu, kas lielā mērā tuvis tieši ekspresionistiem, stāsta personāžs es formā vēstījošais atrodas nelielā kuros pilsētiņā Itālijā. Ik pa brīdi viņš saņem presi no Latvijas un vienā no izdevumiem, vairākos izdevumos atrod ziņas par to, ka viņa draugs no ļoti labi situētas ģimenes, tāds kultūras cilvēks, inteliģents varētu teikt, ir izdarījis pašmārību. Šis fakts stāstā ir sasaistīts ar to itāļu komēdiju Del Arte, kuru šis cilvēks es formā vēstījušais skatās. Un tajā brīdī, kad viņš skatās šo komēdiju, neapolīšu komēdiju, Pulcinella, viens no Del Arte komiskajiem personāžiem tipiskajiem, un tāds ar velnu masku un tādu līku degunu, jā, tādā specifiskās drēbēs, pustumsā cīkstās uz dzīvību un nāvi ar kādu citu personāžu, un principā publikā ir jāsmies par to, ka viņi viens otru slaktē nost. Jā. Un tajā brīdī, skatoties šo komēdiju, viņš domā par Jēkabu ārklu cilvēku, kas ir izdarījis pašnāvību, un mēģina saķēdēt šos divus faktus. Kāpēc cilvēks, kas ir labi situēts, inteliģents,
izdara pašnāvību, un tāda pašnāvība izrādās Latvijā ir daudz. Un kāpēc šī komēdija raisa viņā domas par šo cilvēku iekabārkumu par pašnāvībām Latvijā? Un šo jautājumu viņš, acīm redzot, liek atbildēt mums pašiem zemtekstā cilvēcības trūkst. Kaut kur pazudus tā cilvēcība. Tieši tāpēc Diogēna galgedus plikais ir aplaudis ar dzeltenu ķērpi, un uz stāstu finālā viņš saprot, ierauga pēkšņi, ka tas pieminētas, pie kura viņš sēž, šito brīdi lasot latviešu presi, vispār ir apaudis ar ķērpi, un jo vairāk visa platērna ir apaudis ar ķērpi. Tas ir nu, tāds gaismas simbols pats par sevi ir apaudis ar ķērpi. Un, protams, ka cilvēcība un tās trūkums ir ļoti svarīga tēma. Latviešu, ne tikai latviešu literatūrā, Pirmā pasaules kara laikā un arī pēc tā. Un tāpēc es arī liku šo nevisai viltību, tomēr virsrakstu, ja, kas, zināmā mērā, ir simbolisks. Ja. Un daži vārdi par Diogēnu. Nu, es sniedzu jums tādu vispār zināmu informāciju, ar ko asociējas Diogēns. Asociējas pirmkārt ar to, ka viņš ar iebēgtu lāpu meklēt cilvēku. Cilvēku pūlī, nu tāds jocīšs, vai ne? Un otrām kārtām vēl viena viņa dīvainība, kas viscaur parādās dažādos izdevumos un internetā, protams, arī. Viņš iespļauj ģīmī saimnieku, respektīvi kādas mājas īpašniekam, kurš viņu ir paaicinājis ciemos. Un mājās ir tik izmeklētas grīdas, mēbeles un vispārējais, ka Diogēns nezin, kur nospļauties un iespļaujuši viņu cilvēkam ģīmī, jo vispārējais ir pārējais skaist. Tādā veidā, lasot vācu autoru tekstus, ekspresionistu tekstus, Austrijas un Vācijas ekspresionistu rokas grāmatā ir minēta 347 ekspresionisti. Piedodiet, pa divi nedēļām nepakūt izlasīt visu autoru darbus, bet dažus gan. Un ņemot vērā šīs divas pamatsēmas, kas figurē publiskā vidē, es mēģināju viņus klasificēt. Tos, nu, vismaz tos, ko es esmu izlasījusi. Un, tātad no vienas puses mēs varam runāt par tiem, kas modelē paši savu realitāti. Jā, pazīstamākie no viņiem ir Heims, Hodis, Strāklis, Verfels. Un tos var nosaukt par cilvēcības meklētājiem. Jā, jo viņu dzeja satur iespējamo ideālu daudz maz. Jā, cilvēcība var atgriezties. Otra daļa, gan agresīvi, vācu ekspresionisti, kas rāda kara ikdienu, frontē un aizmugurē. Manā izpratnē ir spļāvēji. Jā, tā es viņus arī nosaucu. Spļāvēji ģīmi. Tiem cilvēkiem, kas šo cilvēku ir brādā kara laikā un arī pēc. Nu, arī jūs redzat šādu autoru ir daudz vienā otrā pusē, jā, un es domāju, ka mums vajadzat respektēt šo atšķirību, jā, līdz šim šos diferencējums it kā netika veikts, jā, vēl vācu literatūru zinātnē figurēja iedziens vizionārismus, jā, bet tas ir izplūdus, un tāpēc es mēģināju veidot šo klasificējumu. Vēl es uzdrošinājos arī mazliet raksturot šos divus, šīs divas spļāvē un meklētāju ievirzes, un, protams, tas ir nosacītas, ja kaut kur kaut kas pārklājas vai ir daži izņēmumi, bet kopumā šī aina ir ļoti skaidra. Tie, kas modelē savu izdarību, tie, kas noraksta sapni, imitē sapni, vīziju, halucināciju, burgu, viņi respektē šo individuālo subjektu redzējumu pasauli. Jā, un viņu uzdevums ir nu, raizīt mūsos emocijas, nu, ko vairāk.
redzējuši. Jā, tad, un domāt arī par to, paldies Dievam, ka tas ir sapnis, ka tas ir murgs, ka tā ir halucinācija, nevis īstenība. Tā ir tā reakcija, kuru vajadzētu sasniegt šīs ierastas pārstāvjiem. Viņi meklē Dievu, daži atzīst, ka Dievs ir mīris, un tomēr cer, ka viņš atzīms, kā tas ir kristietībā. Viņa dzēja ir ļoti gleznaina, sudraba krāsa ir nāves krāsa, zila krāsa, tradicionāla domālis, cerīga krāsa, un tādā krāsa ir ļoti daudz. Dzēja ir ļoti muzikāla, ne tikai instrumentācijas dēļ, bet arī mūzikas instrumentu visdažādāko skaņu, riebību un skaistu skaņu salikuma dēļ. Ļoti būtiska ir ietekmēšanās kontrastu ziņā no baroka glezniecības un literatūras caurspīdīgu simbolu krāsu, piemēram, izmantojot ziņā no romantisma. Un simbolisma zīmes ir tas cauri, jo Charles Baudelaire's var lēns ir autoritātes noteikti franču simbolismas, es domāju, ka arī vācu, un ļoti daudz simbolu ir ar lielo burču rakstīti, jā, tad, nu, tās formālās zīmes ir acīm redzamas. Būtiskākā atšķirība no tiem, kas spļauj, šeit ir dzīvības cikla pārtraukums, gan dabā, gan cilvēki mūžā. Cilvēks it kā nav vairs radības kronis, bet viņš ir iegājis dabā iekšā. Un līdz ar to izdzīvo to pašu, ko daba, cikli ir pārtraukti, un, bet te pastāv ilgas pēc atjaunošanās, bet cerība, ka atjaunošanās kādreiz iespēsies. Zaudētā paradīze tiks atgūta. Tie, kas spļauj, viņi dara pilnīgi pretēji. Viņu dzējā dominē mēs forma. Viņi fiksē tik visko, lai mēs atpazīstam. Viņi atļaujas rādīt mums skarbo, riebīgo, hipertrofēto īstenību ar tārpiem, trūdiem, saldo līte, svaržu. Nu, es tālāk neprecizēšu, ja, jo nu, Gottfrieds Benz šis vārds vien, ko izsaka. Ja. Jā, tie cieši saistīti, manuprāt, ar naturālismu un to pašu šādu problēmu, arī konceptuāli. Viņi netic Dievu spēkam vismaz, jā, varbūt esamībai lupas stipru sacīts, skeptiski pret to. Viņi ir ļoti dinamiski savais, teiksim, es nerunāšu par dzējas formas īpatnībām, kas būs garlēcīgi, jā, bet viņi ir ļoti dinamiski. Viņi fiksē ļoti precīzas detaļas, lai es arī nezinu, kā garšo izspiesta acs mutes melnajā dobumā, jā, bet tas liek kaut kā aizdomāties par šo garšu, jā, tas ir tikai viens no piemēriem. Keizlīgs. Nu, lūk, un inspirēšanās ir mazliet atšķirīgāka, bet dzīves cikla pārtraukums ir nepārprotams, un spļāvēji aicina sacelties pret to, neklusēt, sacelties. Ir vēl dažas svarīgas zīmes, es mēģināju salikt tēlus un tēmas, kas vieno vai šķir abus novirzienus, bet atcerieties to, ka tie vizionāristi, ja, tie, kas sapņo, halucinē vai tēlo murgu, viņi meklē ideālo reālajā, jo tas murgs sastāv jau no reālajām, ne no kā cita, kā no reālajām. Ja. Viņi meklē ideālo reālajā un mēģināt sev un citiem iestāstīt, ka cilvēks tomēr nav lops un cūka, kā saka viens otrs šīs pārnu pārstāvis. Jā, ka cilvēks tomēr dzīvos. Un atkal spļāvēji viņi mēģina atrast reālo ideālajā, kas ieprogrammēts vārdos all right, viss ir kārtībā. Par ko jūs uztraucaties? Viss ir kārtībā. Jā. Un viņi jau arī ļoti skaļi pasaka, ka cilvēks ir kļuvis par loku. Cilvēks īstenībā ir un būs miris, ja mēs klusēsim, ja mēs neko nedarīsim. Un faktiski ir jāsaka, ka vieni ir tādi ļoti mierīgi šķietami, bet protests ir klietošs zemtekstā. Jā. Un otri atkal ir gan agresīvi, bez zemtekstiem. Kopīgais abu virzienu
poētika ir atzīmēts ar sarkanu šajos slaidos. Tā ir sirds kā cilvēcības simbols, uzplēsta sirds, karsta sirds, augsta sirds, nozakta sirds, kā vīriem piemēram nozakta sirds. Ja. Protams, interesantākais ir tas, kas krīt acīs visu laiku, tas ir tas, ka katrs paudzes pārstājs, vai tas būtu vectēvs, vai tā būtu māsiņa, vai tas būtu tikko dzimis bērns, kēma gadījumā bez galvas, citu spļāvēju gadījumā kroplas vai jau miris, viņi visi aiziet bojā, viņi mirst, nav cikla turpinājuma. Un kroplība, slimība, lepra, aktu dievs nepiesaukšu, visdažādākās kaitas, visdažādākās tādas fiziologiski nepatīkamas lietas, nokārtošanās piemēram, jā, vai atceramies kaut vai Benna vēža slimnieku baraku, šo daļtārtu, jā, tas, protams, ka tas šausmīgs, jā. Un viet domāt par to, vai tā vispār ir māksla. Bet katrā ziņā ļoti interesanti, ka vizionāristi liek priekšā savu es vai dzēnieka es. Viņi spēlēs ar gaismēnām, mīkrēš te naktis tumsas gaismas mēnesis, ļoti tipisks emociju izraisītājs un dalībnieks zvaigznes. Viņu dzējā ir cilvēku dzīvības, lai cik tas būtu banāli. Zvaigznes gaist, zvaigznes krīt, zvaigznes iedegas. Nu, par visiem vienkārši nav laika runāt, jā, bet nu, katrā ziņā, nu, piemēram, tiem vizionāristiem aktuāli tas, ka cilvēks aiziet bojā ļoti bieži pie ūdeņiem, pie akmeņiem, ciešanas reprezentē vēkši tradicionāli, ļoti daudz dažādu tonisku dzīvnieku, cilvēku tārps, parasti mirušu cilvēku. Nu, ļoti daudz mūzikas instrumentu, jā, tas arī ir ļoti uzkrītoši. Starp citu vīriešu nāves dēļ, nedzimušu bērnu motīvs noturīgs, nabadzība, kā lielā mērā saistās ar tādas emocijas izraisīšanu, jā, neko vairāk teikt, salt kā precis tāds, un noteikti, noteikti krustās izs Kristus, Kristus tieši motīvs kā tāds. Spļāvēji, jūs redzat, atšķiras ar lielāku tādu sociālu toni, viņi, kad ieviņās tik maz laika, viņi lielā mērā aktualizē mežoņa Barbara dezertiera invalīdu tēlus, un ja viņi reflektē par necilvēkiem, tad Barbaras un dezertierus kļūst par cilvēku viņu acīs. Ļoti daudz dažādu zīmju, tieši skeptiskajā uztverē pret mākslas un zinātnes un kultūras sasniegumiem kā tādiem. Un vīriešu neauglība šeit ir saistīta ar to, ka vīrietis ir neauglīgs un sieviete bieži vien slima. Noskaņas jūs redzat, skumjas, sēras, bailes, izmisums, vilšanās, līdzjūtība nevarība, pareģoļas kā tāds pie vizionāristiem un pie spļāvējiem, protams, kaut kas pilnīgi cīks noliegums, graušanas, patos, satīra, ironija, vainīgos meklējot, ekspresionisti meklē vainīgos atšķirībā no impresionistiem. Un tehnikas ir atšķirīgas, vizionāristi atzīst montāžu, pēkšņus toplānus, celams ar kādus mums neinteresē, un pilnīgi otrādi tas ir spļāvēja tekstos. Un, nu, ja kādreiz būs publikācija, varēs izvērsties, bet vienīgais nopietnais pētījums par to, kas ir kopīgs vārds un latviešu ekspresionismā pieder Zentē Mauriņai slovenai latviešu filosofijai. Un necitējot poviņa stāstu par kopīgo, es vienkārši pateikšu tos momentus, kas man lika uzdot sev jautājumus, vai tas tā ir. Jānis Sudrabkānis, viens no atzītajiem ekspresionistiem, ir teicis, nē, es neesmu ietekmējis no vācu ekspresionistiem, nē, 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 nekādā ziņā. Tad jau jāsauc atmiņā krievu jaunā simboliska paudze, kas pilnīgi bloķējas no franču simbolisma, vai arī futūristi, krievu futūristi, kas pilnīgi bloķējas no itāļu futūrisma, bet ir taču tās ietekmes, jā. Bet Zenta Mauriņa uzticas un saka, ka nē, nekādu ietekmi no vācu ekspresionismu nav.
Nu, un nosauc tikai divus autorus redzamākos, Pēteri Ērmani, turpat atzīstot, ka viņš nav nekāds mākslinieks, bet ļoti maigi, ka viss, ko viņš raksta, ir ļoti deklaratīvs. Jā. Un Sudrabkalnu. Linardu Laicinam, ja tikai piemin tāpēc, ka Pēteris Ērmanis viņu atzīst par ekspresionistu, bet ne Andrija Kurcija, ne Aleksandru Čakavēlīnā un Mūrības kartiem, es domāju, jā, ne, Jāņa Grupa tur nav. Un tāpēc turpmāk, ja man būtu bijis laiks, es mēģinātu pierādīt, jā, ka viņai nav taisnība, ka ir ietekmes no vācu ekspresionismu, un mums ir daudz ļoti talantīgu ekspresionistu. Un vēl šajā rakstā ir viens trūkumiņš ļoti ūdeņaini raksturotas vācu un latviešu ekspresionismu atšķirības. Latviešu ekspresionismu raksturīgs klusums, interesanti gan. Nevienmēr dabas tuvums, par to varētu strīdēties, un gaišums. Par gaišumu arī tikai dažos gadījumos var runāt, ja, ļoti izplūduši un nepamatoti. Pie tā viņa atzīst, ka latviešu ekspresionisti netic ne sociālismam, ne komunismam, bet tai pašā brīdī viņi ir revolucionāri kvēli. Tā tas var būt. Latviešu ekspresionismu dzeja, stop, jā. Nu, ir tā, ka es gribēju jums pierādīt, ka latviešu ekspresionisti ietekmējas no vācu ekspresionistiem vēl kā ietekmējas, ja, un ietekmējas apzināti. Un iespējams, ka varēs izveidot publikāciju, un tad jūs varēsiet lasīt, ja, kādā veidā notiek šīs ietekmes, ja, bet Jānis Grots, Jānis Sudrabkalns, Linards Laicens agrīnījos krājumos, kur viņš neraksta aģeķu dzeju. Jā, viņš, starp citu, Linards Laicens aizraujas ar vizionāristu tekstu stilizāciju. Jā, un tas ir tas interesantākais. Mēs viņu asociējam ar kreiso uzskatu tādu deklaratīvu paušanu dzējā prozā dramaturģijā, bet viņš ir pēc no vācu vizionāristiem un ļoti talantīgi īstenībā. Un manā izpratnē tas, ko es nepagūju jums pierādīt, nevar saukt Pēteri Ērmeni dzējoļu krājumus un prozu par ekspresionismu rokas grāmatu latviešu kalnē. Andrijs Kurcijs ar saviem dzējoļu krājumiem, Darbors Parīzē dzējo īpaši, un Ezelis Mūks Eiropa, un Utopija, ko viņš ir patepinājis no vāciešiem, šo utopijas ideju. Viņš ir redzamākā ekspresionismu figūra ar ļoti smalku zemtekstu, kura dažkārt pietrūkst vāciešiem, gan vieniem, gan otriem, gan spļāvējiem, gan vizionāriskiem, jo viņam galvenais ir emocija. Jā, gan vienam otram arī latvietim. Un, jā. Pēdējais teksts ir par Eiropas cilvēcību. Viņš ir bijis Spānijā un rakstījis par to, ka Koridas laikā madridieši priecājas, ka ir nogalināts cilvēks, un kas ir, arī ir laimīgs. Bet nogalties ir vislaimīgāks. Viņš atstāja Eiropas cilvēcību. Jautājums par to, vai kas ir mainīgs. Paldies! Es ieteiktu, man ir replika, es ieteiktu mainīt mazliet referātu nosaukumu tieši meklētāju un spļāvēju, bet man bija asociācijas ar Skalbu, viņam mazajās piezīmēs, tur bija tāds teksts, ko cilvēki bēgot no mājām ņem līdzi, un viņš rakstīja, ka daudzas lietas ir vienkārši smieklīgas, iet sieviete ar lielisku frizūru, kur nes galvu, teiksim, uz galvas, lai gan viņai galvu nevajag, un kur viņu liks. No, man liekas, ka tas, ko jūs teicāt, cilvēki bija pazaudējuši cilvēcību, karā tas viss gāja ļoti kopā, smieklīgais un traģiskais. Ja? Bērni droši vien varēja redzēt to sievieti un smieties, lai gan tas nebija smieklīgi. Tā kā šeit tā cilvēcības zaudēšana, varbūt tā bija savā pašaizsardzība kaut kāda arī daudziem. Ņirgāties, jo normāli to nevarēja uztvert. Tieši tā. Un pie tās cilvēcības bieži vien teorētiķi aizmirst ļoti svarīgus
momentu definējot cilvēcību. Dzīvības vērtība. Šobrīd tas ir ļoti aktuāli. Dzīvības vērtība. Ja tas nav, tad vispār iespējams. Man ir milzīgs precizējums un jautājums, norādās precizējums par pieaugiem, īstenībā tas tās ir tāds labs cilvēks, ielūdz pieaugiem savu mājām un pieaugiem repliku, neatrod ne ko labāku, ko uzmēt. Bet jautājums ir šāds, jūs pieminējāt, ka tā savukais darbēja roda ierūdas naturalismā un būt lētā. Kā jūs to skaidrot? Kā es to skaidroju, nu, principā viņam droši vien ietekmēs arī no vārdu simbolistiem, jā, bet es esmu dziļi iekšā ramšu simbolismā šobrīd, jā, un tas viņus piesaista Šarlā Bodlērā. Tas, ka viņš rāda šo otru realitāti, bet ne tādā nozīmē kā vizionāristi, bet realitāti, kuru mēs negribam redzēt savā kultūrā dzīvojot. Ja? Ir arī maita ar tārpiem, ir arī ielas meita ar sipilis un tā tālāk. Ja? Vienvārdu sakot, viņš parāda mums to citu pasauli, kuru mēs negribam redzēt. Un tas ir tas, kas laikam ļoti piesaista ekspresionistus, gan vienus, gan otrus, tikai viņi savādāk to tver. Ja, un kāpēc Charles Baudelaire's un Verlaine's, Rimbaud arī vizionārists principā, ja? Kāpēc viņi raksta simbolus ar lielo burtu? Tāpēc, ka viņi iezīmē klišeju, skaistums vai daile, kā nu kurš tūko, ja? Nāve, dzīvība, dievs un tā tālāk, tas ir, to visu viņi raksta ar lielo burtu priekš mums, lai mēs to tveram, kā mēs savu stereotipu rāmīti to saprotam un ironizē reizē par to. Tas nav daudznozīmīgs simbols. Tā, tas ir mājiens mums stereotipiski domājušiem. Nu, ja tā jūs uztvarat skaistu, tā arī uztvarat to. Un to pašu pārņem arī šie, ja tīpaši tie, kas raksta satīras un ironijas. Ja? Un, protams, ka Charles Baudelaire's, Pols Verlaine's un Rimbaud ir liela autoritāte, gan vieniem, gan otriem ļoti spēcīgi. Paldies. Un šīs tēdus trešais referāts, tas no Žalīna Stuļiņa. Un referāta tēma pirmā pasaules kara apgulās 20. 30. Gadu latviešu lēžu romāna. Lēži savā ziņā arī ir metāli. Paldies. Pirmā pasaules kara atglāzme 25. Gadu latviešu lēžu romāna. Andreja Upīša romānā pa varavīšanas pildu, kas rakstīts 1925. Gadā, pēc Pirmā pasaules kara Latvijā atgriežas sīks kavērā pierēdnis Roberts Neim. Viņš ir nozaudējis dokumentus, viņš ir nedroši ietrandīts un jau saskāries ar darba atrašanas grūtībām. Viņš ir nesekmīgi apaicājies pēc vietas Liepājas telegrāfkā. Tur tikai ar roku atmet. Katru dienu jaunu nākotu glātu, un ir kā tās vietas, te jau gaidītu vienu. Vilcienā uz Rīgu Roberts Neļi proklausās blaku sēdošo saimnieku sarunu. Stundas laikā Roberts Neļi iepazina sīk, kas Latvijā ir, kāda nav. Nodokļu bez galva mēra, labības cenas, linums viesas par pušcenas. Pilsētā visi pagrāpa ļaužu pilni, un kamīs no rūmas tiem itināt Daugavmalā zem laivām. Meitas par māsiņām steigā, puiši iet bezdarbniekos. Vai tiesa vai ne, bet saka, 500 tūkstoši vienā pašā Rīgā. Kas tad ko nedzīvot, kad sociālisti par ministriem ar 15 tūkstoši algas dienās? Kas tagad tiesas laukiem strādā, lai strādā saimnieks? Saimnieks vienīgais šeit strādā, vienīgais nodokļus maksā, bet nāk vēl un taksierē vēl un uzliks vēl. Šis Andreja Upīša varoņa redzējums pēc karas. Pēc kara Latviju sasaucas ar krīzes apstākļiem Spānijā 16. Gadsimtā laikā, kad radās Blēžu romāns. Un kāda tad bija šie apstākļi, kuros radās Blēžu romāns kā žanrs?
Ap 16. Gadsimta vidu Spānijā galvenokārt plašām iedzīvotāju masām grimstot nabadzībā, bet daļai izplatoties arī tieksmei uz avantūrismu un kārēju viegli iedzīvoties, izveidojās veseli bari deklasēti personi bez noteikts nodarbošanās, sīk apēdīst šūveru visādu blēžu. Viņiem visiem no lielu mērogu krāpniekiem līdz mazam tirkus reglānam bija iesaukti karo, kas burtiski kā tulkojumā ir blēžas. Un no šī vārda nāk žanra nosaukums. Tikarestais ir blēžu romāns, kurā blēžies ir galvenā vieta. Krīze valstī katastrofā laboši parādi, vārdu sakot, pilnīgs bankrots, nedzirdēt izdevumu piļu uzturēšanai, blēdības monētu kalšanā, ierēdumu sakšana, pilnībā iztukšot valsts kasi. Pamatīgi palielināt nodokļi, kas gan netika attiecināts uz aristokrātiju un baznīcu, kuru īpašumā bija lielākā zemes daļa, cenas auga, bet strādnieki ieņēmumi palika iepriekšējie. Liela daļa aristokrāta, kas gandrīz pilnībā ir atbrīvot no nodokļiem, valdīja pār gigantiskām teritorijām, gandrīz nedalīti ieņēma vadošos postījus kuģibūvu sistēmā, valdīja armijā un vadības sfērā. Savukārt vienkāršā tauta dzīvoja trūkumā, liela daļa lauka iedzīvotāji pārcēlās uz dzīvu pilsētās, taču darba nebija, un ja arī bija, tad gana daudz bija dzirdēts par vieglo prieļu otrpus okeānam, kā arī nevēlēšanās strādāt maz atalgotu sistemātisku un smagu darbu, veicināja lielu avantūru, laidoņu un bezdarbnieku slāņu izvietošanos. Šādos apstākļos arī radās karoļu blēdes, Pikeres kā romāna centrālais tēls. Nabadzība, vispērējais izmisums, bezizdejas situācija un morālā kūdēšana radīja karo. Laika gaitā, izplatoties tālāk Eiropā, blēžu romāns kļuva par žānu paraugu, kur iezīmes raksturīgs arī latviešu literatūrai, jau sākot ar brāļu kaudzīšu romānu Mērnieku laiku 1879. Līdz pat mūsdienu. 20. gadsimta 20. 30. gadu ir Latvijas pirmās brīvvalsts laiks, un tas ir laiks, kad blēžu romāns Latvijā attīstās visplašāk. Šajā laikā rodas daudz interesantu darbu, tā piemēram, Andreja Upīša romāns Pavarvīgs un stiltu 1925. Gadā, kurām pats autors Dievs apzīmēja romāns ar tendenci. Kādi Zariņa savdabīgaiši satīrisks psiholoģiskais romāns Pelnu viesulis, periodikā ar nosaukumu Pelni 1925. Gadā un grāmatā 1928. Pāvila Grūznas pēdējais Latavis periodikā 1926. Gadā. Lūcija Samaiša Šadierstors Kazraks, 1927. Gads, Pāvila Rozīša Ceplis, 1928. Gregri, kas ir Valda Grēviņa un Jāņa Grīna, kriptogramma, Latvijas karāls ir cilvēks, kam viss parādā, 1928. Gads, Kārļa Zariņa Spīgenes purvās, 1929. Kārļa Ieviņa Kustras Dauģis, 1930. Jāņas Sārta Dumavas Kaķis, 1932. Ernesta Arņa Tauriņu Kauja, 1933. Gads. Atsevišķi iezīmes saskatāms arī Anšela Vegoļa šumānā Līga un Mirnieki, 1940. Gadā. Atšķirīgs, taču izteiktas klasiskās spāņu pikareskā romāna tradīcijas sekotājs ir Andrejs Stulpītis, tad savu daļēju autobiografisko romānu Diloģiju smaidošu lapa, 1937. Un māsas ģērtpildes noslēpums 1939. Gads. Zīmīgi ir arī paša romāna nosaukuma ar tajos ietverto vēstījumu, kad darba virsrakstā pieteiktais simbols kļūst par tā vadmotīva daudzām variācijām, kā piemēram, jau minētais Andreja Upīša pa varavīksnes tiltu. Varavīksnes tilts, tā simbols šķirtmējai vešaties iet dzīvē, ko dzīvo Roberts Mēļu. Tāpat arī Kārļa Zariņa Stīgenes purvā un Arņa Tauriņa Kauja, kas norāda uz maldiem šķietamību ilūziju, kas tiek uztvērta par realitāti. Slavenākais no šiem romāniem pilnīgi noteikti ir Pāvila Rozīša Ceplis, kas laikā no pirmsgadu 1928. Gadā ir izdodas vairāk kārt. Ceplis publicēts pastāvot gandrīz visām politiskajām varām, kas noteikuši Latvijas vēstu 20. Gadsimtā. Turklāt 1972. Gadā grāmatām pievienojas arī vizuālais Ceplis Rolāna Kalniņa filma Eduards Pāvils galvenajā lomā. Jāpiemin, ka filma ir ietvērta Latvijas kultūras kanonā, un citējot Diku Rietumu, tā ir jau sojām aktuāla un stilistiska smalka satīra par mūžīgiem netikumiem un arhitektiskām vājībām. Cik zināms, Rolāns Kalniņš ir grasījies uzņemt filmu arī pēc
upīšu romāni pa varavīksnes pils motīviem, taču tas netika realizēts. Diemžēl Andreja Upīša romāns par varavīksnes piltu atsevišķā grāmatā nav izdodas kopš 1923. Gada un tāpēc ir palicis ārpus plašas lasītāju uzmanības. Romāns gan ir ietverts kopot rakstu 7. Sējumā, kas izdodas 1949. Gadā, 10,000 eksemplārus lielā tirāžā. Atkārtot nav izdodas arī Kārļa Zariņa romāns Pelnu viesulis 1928. Gads. Man izdevās antikvariātā atrast stipri vien nobružātu eksemplāru. Palielīties ar. Taču tas, ka tas romāns nav izdodas, nebūtu nav saistīts ar romāna kvalitātes trūkumiem. Piemēram, 1937. Gadā Rudolf Segli, Kārļa Zariņa literārijā portretā latviešu literatūras vēstures 6. Sējumā vērtē šo romānu par ievērojumu uzbūvus un raksturojumu ziņā. Savukārt Edgars Dambušs 1981. Gadā izdotā romāna Spīganas purvā pēcvārdā raksta Pelnu viesulis ir viens no labākajiem kritizētāju realismu romāniem. Pelnu psiholoģiskais izgaismojums ir emocionāli spēcīgs, gan paskots, ļoti koncentrēts, kā jau pa laikam Kārļa Zariņa prozā. Bet tieši šajā lakonismā atklājas rakstnieka vārdu mākslas meistarība. Taču ir vairāk 20. 30. Gadu romāni, kas vēlāk ir tikuši izdot atkārtot. Turklāt salīdzinoši lielās tirāžās mūsu padomu laikā, piemēram, Spīgans purvā 1981. Gadā 50,000 eksemplāru, Arņa Tauriņas kauja 90. Gadā 60,000 eksemplāru, liela tirāža un pulcīts Zamaiņš direktors Kadraks 73. Gadā 30,000 eksemplāru lielā tirāžā. Par pašu plēžu romānu pievērsīšos arī paša romāna definīcijai, kas vispār ir plēžu romāns. To raksturo noteikts pazīmju kopums, dzlēžnieki karo biogrāfijas, satieriskas sabiedriskās vīdes tēlojums un nereti arī varoņa morāla filozofiskas pārdomas. Būtisks ir sociālais aspekts un varoņa rakstura izmaiņu procesa apvienojums. Sākotnēji lērti, provinciāli naivs un vientiesīgs, tik karo pielāgojas apkārtējās pasaules skarbējiem neloģiskajiem likumiem, iemācās tajos izdzīvot un arī uzdzīvot. Turklāt dažkārt gūstot arī materiālu labumu. Varoņa neskaitāmie piedzīvojumi pavēr plašu laikmetu tikumainu, raksturīgi ironija, satīris piedzīvi, ievirze, sadzīvisks komisks, dažkārt ir groteska. Gleža romāns ir krīzes nestabilu apstākļu romāns, kas rodas laikos, kad zūd ideāli tradicionālās vērtības un valda citi izdzīvošanas likumi. Pāvila Rozīša Cepļa 1998. Gada izdevuma ievadvārdos Raimonds Briedis raksta. Ceplis ir 20. Gadsimta romāns, kura apzīmējumā varētu pievienot nodaudēto krīzes vārdu. Zudis tas, kas visu laiku tika uzskatīts par vērtību, tradicionālās sistēmas nav nodrošinājušas pausto ideālu atbalstu vēsturiskajos notikumos. Pasaulē valda citi noteikumi, kas bieži vien ir pretrunā ar pierasto stabilo pasauli pirms Pirmā pasaules kara. Pikareskais varonis dzīvo mirkli, bet šodienai un būtiski šajā aspektā ir dzīvi uzdzīves motīvs. Citēju. Tik daudz pārdzīvojuši, izjūtuši un pieredzējuši frontē, aizmugurēju un bēgļu gaitās, cilvēki kā steidza dzīvot. Raksta vēsturnieks Ineta Līpša grāmatā Rīga Bokējums varā šo laiku raksturojot kā intensīvo dzīvošanu. Un ir rāda uzdzīves ainas no 20. 30. Gadu vēstures. Cilvēks kafēnīcās, naktlokālos, loto klubos, hipodromā. Tā arī 20. 30. Gadu blēžu romānu centrā ir afērists blēdis mahinātors, kas pārstāv Latvijas valdošās aprindas. Tas ir liela mēroga saimniecības un politisks darbonis, kurš dienā darba vietā ir nopietnis, solīts un apdomīgs, taču naktīs viņš uzdzīvo smogos restorānos un slepenos klubos, kā pieejam tikai augstāk stēlošām personām. Viņa pasauli ir pasaulē valda slava, labklājības, plužums un šādu aferistu veiklo diplomātu tipu pārstāvu
Pāvila Rozīša Ceklis, Arnis Tabulnieks, Kārļa Zariņa Dāmas romānā Pelna Viesulis. Taču šie varoņi, drīzāk nevaroņi vai antivaroņi, netiek rādīti kā iedzimti ļaundari, tie ir dzīvi savu laiku cilvēki. Tā ir sabiedrība daļa, kuru lielā mērā veidojuši kara un jūku laika apstākļi. Ingrīda Kiršentāla raksta, ka 20. un 30. Gadu Pikaresko romāni raksturo realitātes un fantastikas sarunas. Tēmas, vīlu parasti, kas smeļnoja avīžu dienas hronikas, kas 20. Gados pilna ziņa par dažādām pat fantastiskām afērām, tādējādi saglabājas intriģējošas lasām vielas pievilcību. Avantūristisko sižetu nereti atpiltina satīra un fantastikā kāpināt hiperbola, gan atstājot kaut niecīgas saites ar realitāti. Realitātei sakņots arī Gregri fantastiskais dēku romāns Latvijas karalis ir cilvēks, kam visi parādā. Lai cik nereāls, fantastiskas šķistu šeit aprakstītās amerikāņu miljonāru Džeksonu izdarības, tās norisinās ļoti konkrētā vidē 20. Gadu vidus Rīgā un tās sabiedrībā. Piemēram, Ārņa romāna Tauriņa kauja pirmās daļas centrā ir namīpašnieka kviesīša meita Panni un viņas mīlestēks. Pēc kārtējā aborta ārsts Panniņai ieteica sapracēties un sākas bagātu vīra medības. Izdevīgas laulības, tas ir galvenais mērķis attēlotiem jauniešiem, jo tas nozīmē izkļūt ārā no nepieciešamības strādāt, ieiet labākā savienībā. To vēlas gan galvenā varona Panni, gan viņas draudzene Viktorija, gan studenti Pēters Nicīts un Jānis Migliņš. Arī vecajiem pakutējušiem viesīšiem pagātas nots šķiet glābiņš. Atainotā sabiedrība ir raiba un dažāda. Jaunos cilvēkus vieno tas, ka viņiem nav ne noteikti morāla principa, ne garīga interešu. Viņus interesē vienīgi nauda, izpriecis un ārē vesamais. Kur cilvēki dzīvi ķer krizdami, klubdami, tur nav laika skatīties tās, kuram vezumā pietiek tie ārpus apmierinoši. Jo dzīve nevien jāķer, bet gribas aizteikties tajā priekšā. Otrajā daļā par centrālo tēlu līdzās Pannijai kļūst deputāts Stabulnieks. Atainojot Pannijas un viņas draugu uzdzīvi, autors ironizē par Latvijas zelta jaunākas garīgo tukšumu un tās bezviedzīgo laiku notriekšanu. Paplašinot politiskā avantūrista deputāta ar Stabulnieku sižetisko līniju, rakstnieks vērš pret sabiedriskiem notikumiem Latvijas valstī, atklājot vēlēšanu aizkulisēs dažādas finanšu mahinācijas valstis un mērogu krāpšanas. Tā ir pasaule, kurā viss ir pērkams un pārdodams. Un kādā romāna epizodē students Micīts deklarē šīs pasaules likumus. Smejies, kas mūsu dienās ar godības darbu, kur ticis, parādi tu man tādu brīnumu. Tagad veiklu kombināciju un apķierību un viss. Rakstnieks ir traģiska rūgtuma pilns, kad viņš stāsta par to, ka brīvības cīņu varonis simbolizē Drūmavas vēl izmeklējies darbu nošaujas brāļu kapos. Atbrīvošanas cīņa virslaidnams Drūmals izgāja cauri brāļu kapiem. Domas bija asas visu pārredzošas. Turpinās karš, nesalīdzinām briesmīgākas par to, no kura viņš iznāca ar ēdu pierē un sakropļot roku. Viņš to skaidri zina, tikai to ieroči, kas vajadzīgs šim karam, viņam nav. Nekautrību, kļēvumu, uzbāzību, spēju skrāpt un melot, kur viņš mūžas kalēja dēls vai ņem, un tādēļ viņam jāiet šis dolgāts ceļš vērtēna autopu naktī. Kur priedis slējās biezākas un sākās kāpes, Drūmals apstājās. Labi, viņš ir zaudējis kauju, viņš ir pielēdzis pie zemes, bet nabadzības un pazemojošās līdzjātības būstekmes viņš nepaliks nekad. Un kā kādreiz vēl strēlnieks būdams, viņš gāja uzbrukumā neslēgt muguru, kā iestrīt pretību nāvēki. Viņa karnais stāvs izslējās lepnīsā garumā, darbā un kaujās rūdītā roka izvilka revolveri un mierīgi iešāva loda zemļos. Metāla kamrā rēca džass, margo jugunas, skanēja alkoholizēta smiegu. Tur uzdzīvo deputāts Stabulnieks, kurš savu laiku bija dezertējis karalaika ierēdnis un kuram leitnāts Brumals tika atdeva savu pēdējo tīro kreklu.
Būtisks plēža romānā ir pielāgošanās motīvs. Naiviem un gudrātīgiem ideālistiem, tiem, kas neprot pielāgoties un neizprot zilmo laikmetu, šajā sabiedrībā vietas nav. Tāpēc arī nošaujas dzīvības cīņu rīt veterāns Drūmals jau apzinās, ka viņam vairs nav kur iet nošaujas degradējies Jānis Smigliņš izmisumā noslīcināt Kainas Strazdiņu, taču stabulnieks un viņam līdzīgi ir pelt labklājībā. Blēži romāti pasaulē māc piesardzību, modrību, iztapšanos un izlikšanu, to, ka uzticēties var tikai sev pašam un nozīmē ārējam tikumam, ārējam godīgumam, ārējai redzamajam pasaulē. Un turklāt par naivumu un vientiesību tiek sodīts. Pāvēl Rozīšu romānā ceklus par veksali viltošanu nepatiesi tiek apsūdzēta grāmatu pēc Cēzars Cauni. Pats Cauni gan lepojas ar savu tīro sirdsapziņu un uzskata, ka tomēr labāk, kas ieciet tīra, kaut arī kabata tukša un maizes šķēla plānā. Taču ceklus izdara savu spriedumu. Strādnieks jau viņš ir labs un godīgs, bet par daudz vientiesīgs. Tādiem mācības vajag. Ūdenī jāmāk nekad ne tikai plunčāties, bet arī speldēt. Ja pie laika nav par to padomājis, lai laižu dibenā un nesalvienākus. Dzīvē nav vajadzīgi mums vien bērni. Un cietums būs labs skola un iemācīs Cauni arī dzīvoties. No cietuma Cauni iznāks visam cits cilvēks, otrreiz viņu vairs tādā maisā neiepazīs. Un kāda tur nelaime, ja daži bļēvuļus notiec ar zemi un sabērš kā šņaucumu dabā. Tāda nav vedīga cīņai, bet tikai zemes mēstošanai. Latvijas 20. Gadsimta, 20. un 30. Gadu blēžu žumānā un vēsturisks pāņu pikariskā romāna tomatā ir īstenības realitātes atainojums un atmaskojums, kas balstās ar neapmierinātību ar pastāvošo iekārtu un apstākļiem. Blēžu žumānā šis tas atmaskojums parasti ietaikas humoristiskā vai satīriskā formā dominē groteskas elementi. Un 20. un 30. Gadu blēžu romāns pilda Mihaila Bahtina formulēto ākstu funkciju latviešu literatūrā. Bahtina darbā laika, formas un kronotopas romānā veselu nodeļu veltīt, klaidoņa ākstu un muļķu funkcija romānā. Un Bahtins norāda, ka šie tēli, klaidoņa sākstas muļķis, bieži tiek izmantot, lai autoši nesūdīgi varētu izteikt savu viedokli par dažādām attiecīgu laiku sociāli, politiski, ētiski neērtām tabu tēmām. Āksts Jūgadaris no seniem laikiem ir tās ārpus realitātes, kurš var atļauties pateikt vairāk. Viņa teiktais ir neaizskarams. Un āksta cēlas ir kā paša autora maska, līdzeklis protesta paušanai. Paldies! Mēs jautājumiem. Šajā brīdī tomēr vēl domā, tad man ir jautājums, un jautājums varētu skanēt tā. Tās kā latviešu literatūrā stāvotie blēži ir tādi konuski negantnieki, vai tomēr tie ir tādi rūdīgi nevišķi? Ir gan tādi, gan tādi. Bet pašiem autoriem, gan autoriem, gan lasītājiem, vairāk jau liekas tādi, man šķiet, ka tādi negantnieki. Un diezgan simpātiski tomēr, jo principā arī pašs cekuls ir simpātisks. Tas ir, man arī replika, es esmu pētījusi šos romānus. Principā te darbojas Ostapa Bendera Krievu slavenā, pikoreska romāna. Viņa personāža, viņa sindroms darbojas. Āksts, pikoresko, blēdes, viņš ir parasti krietni simpātiskāks par tiem, ko viņš ir joko, un ne tikai, jā, paldies. Jā, paldies. Es jau brīdī vēl kāds jautājums rodas. Ja ne, tad saku nalīnē paldies. Un pirms jūs dodaties meklēt kādus apspirdinājumus uz ielas vai pie patās priekštaukām. Vienu piebildu tie, kur vēl nav pierakstījušies reģistrācijas lapās, tos to izdarīt. Un atgriežamies 14 un 10 minūtēs, lai klausītos nākamās konferences.